Ko nozīmē Latvijā bijušās slavenības? Nu tad kaut vai meklē Igaunijā. Ja, bet kā lai mēs tās Igauņu slavenības dabonam uz Latviju, viņas taču uz robežas konfiscēs. Izdomā kaut ko. Saprot, ja nav slavenību, nav raidījuma. Nav raidījuma, Jāni, tad tev nekā nav. Tev nekā nav. Nekā tev, b***d, nav. Sveiki, robežsardze. Sveicināti. Uz kuriem braucam? Tallina. Kas tur? Jā, cilvēku kontrabanda. Jā, nu labi, laimīgi ceļ. Paldies. Vai jūs zināt kādu igauņu slavenību? Kas tunnet esti kūlsust? Kas tunnet esti kūlsust? Kūlsust? Ma ei tea, mõnda kūlsust ikka tean. Ma ise ka päris kuulus ja kummaline. Aga jah. Ma arvan, et sealtpoolt leiatamine kuulsuse ja sealtpoolt ka, et eks otsige. Aha. Davai, tšau. Tšau, tere. Neku nesaprotu. Igauņu slavenība. Eesti kuulsus. No, ma ei tea, Everte kaks drakonit? Jah. Everte kaks drakonit. Aita. Let it go, let it snow, lay it on me. Ha ha. Everti ja kaks dragoni? Jā. Jā, no. Laižam tad, jā. Ma ei saa aru, miks te meid siia taha pidite paneme. Me ju niiku nii lubasime tulla juba. Tere. Vaats, ka mul vajag atrast kaut digaun, kas runā latviski. Čaļš, šis jūsējais gabals! Labs! Kontra, es saprotu, ka tu esi igauņu dzejnieks un tu runā latviski. Runāju, jā. Jā, nu, piedod par jautājumu, bet kāds sakars? Nu, zini, es par to jau veselu grāmatu rakstīju. Manā Latvijā ir nosaukums. Nu, labi, to mēs izrunāsim raidījumā. Kas tev patīk igauņu grupa Evert, jā, kaks dragonīt? Jā, forša grupa, jā. Tere, kompānija. Nu, kā tev tur izskatās? Atradi slavenības? Jā, mēs jau esam pie robežas. Nu, kur tu tāds priecīgs tur esi tagad? Tu gaidi kaut kādu ordeni par šito? Sveicināt. Atkal jūs? Sveicināt, jā. Ko vedam? Neko. Atveram bagāžnieku. Labi.